Re! Viss ēters ir te! Un tikmēr Saeima sākus apspriest nākamā gada valsts budžetu un ar to saistītos likuma projektus. Pirmo reizi par valsts galveno finanšu dokumentu lemjot attālināti. Tādēļ nav iespējams prognozēt, cik daudz laika prasīs budžeta pieņemšana galīgajā lasījumā, kas plānota pēc valsts svētkiem. Un ziņo Madara Līcīte. Par lielāko daļu ar budžetu saistīto likuma projektu nodošanu komisijām Saeima lēma lielā vienprātībā. Diskusijas sākās par konkrētām izmaiņām nodokļos. Kā jau tas bija gaidāms, par izmaiņām mikrouzņēmumu nodokļu likumā un iedzīvotāju ienākumu nodokļu likumā, bet ko šonadēļ protestēja radošo profesiju pārstāvji. Jūs gribat tādu Kariņu valdības diētu uzlikt, kas faktiski nozīmē, ka viņi drīzumā varēs atdot karoti, jo tās viņam vairs nebūs vajadzīgas. Opozīcijas frakcijas Saskaņa un Zaļo un Zemnieku savienība balsoja arī pret galvenajiem budžeta dokumentiem, nākamā gada valsts budžeta projektu un vidēja termiņa budžeta ietvara likuma projektu. Budžets tiek veidots uz parādrēķina, budžets tiek veidots uz pašvaldību, jeb reģionu iedzīvotāju rēķinu, un budžets tiek veidots uz mazā uzņēmēja rēķina. Pret valsts budžetu 2021. Gadam, tas nav prātīgi. Tas nav prātīgi, jo tas nozīmē, ka jūs esat pret mediķiem, jūs esat pret skolotājiem, jūs esiet pret augstskolu pasniedzējiem. Un tā, manuprāt, tāpēc vien vajadzētu nodot par valsts budžeta likuma projektu 20 gadam skatīšanai komisijā un to pieņemt. Finanšu ministrijas parlamentārais sekretārs Ātis Zakatistovs uzsver, ka valdība ir sagatavojusi budžeta likuma projektu paketi sabiedrībai ļoti grūtā brīdī. Mēs atrodamies COVID-19 krīzē, kas nav mūsu pašu roku veidota. Un šajā krīzē ir divas lietas, kas mums ir jāņem vērā. Pirmkārt, tā ir sabiedrībā esošā nedrošība un neskaidrība par nākotni. Un otrkārt, krīze, kā vienmēr, ir iespēja reorganizēt savu tautsaimniecību nākotnes mērķu sasniegšanai. Strādājot attālināti Saeimas platformā, problēmas ar skaņu bija deputātam Viktoram Velainim, kurš tā arī nevarēja izmantot savu pieteikto iespēju runāt, un tādējādi pret pašu galveno budžeta likuma projektu neizteicās neviens deputāts. Valeņkungs, mēs jūs nedzirdam. Kopumā 32 likuma projektu nodošana komisijām un debats par tiem pīdienas rītā ilga nepilnas 2 stundas. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.